Re, viss ēters ir te! Bet Latvijā banānu kastēs ievestās kokaīna kravas vērtība ir aptuveni 30 miljonu eiro, tā plēsusi valsts policija. Jau ziņots, ka policijā par banānu kastēs atrasto kokaīnu pagājušā gada nogalē versās veikaltīklos Maxima. Konkrētā banāna krāva nākusi no Dienvidu Amerikas. Sākotnējā ekspertīze vēl turpinās, taču pirmšķietami atrastajām narkotikām esot augsta tīrības pakāpe. Policija norāda, ka no Dienvidu Amerikas uz Eiropu vestā banāna krāva nonākusi arī citās valstīs un kokaīnas banāna kastēs atklāts arī Polijā un Čehijā.